Šovakar raidījumā topošā Jēkabpils novada vietvaru vadītāji ar ministriju pārunā aktualitātes saistībā ar administratīvi teritoriālo reformu. Līvānos atklāts moderns trenažieru laukums. Jēkabpili apmeklēja vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārstāvji, lai ar Jēkabpils pilsētas un Krustpils, Jēkabpils salas, Viesītes un Aknīstes novadu vadītājiem pārunātu aktualitātes, kas saistās ar administratīvi teritoriālo reformu. Jauno Jēkabpils novadu veidos 25 teritoriālās vienības ar administratīvo centru Jēkabpils valsts pilsētu. Ar iedzīvotāju skaitu 41,2 tūkstoši, Jēkabpils novads būs 11. Lielākā pašvaldība Latvijā. Ar kopējo budžetu 68 miljoni eiro Jēkabpils novads ierindosies 8. Vietā visu pašvaldību kopvērtējumā. Sanāksmes dalībnieki apsprieda turpmāk veicamos pasākumus. Pirmais darbs – izveidot apvienoto finanšu komiteju. Uz jebkuru jautājumu, uz aizņēmu ilgtermiņa saistībām vai darījumu ir 50 tūkstošiem, mums būs jāsanāk finanšu komitejas sēdē, kuru finanšu komiteja pārstāv domi priekšsēdētāji, respektīvi mēs seši nāksim uz šīm sēdēm. Jā, tā kā pilnā informācija, tā kā balsošana notiks pēc iedzīvotāja skaita. Līdz ar to Jēkabpils pilsēta ir nedaudz vairāk kā 50% balsu šajā balsojumā. Paralēli vietvaru pārstāvjiem jāizstrādā arī teritoriālā plānojuma dokumentācija, jāgatavojas vēlēšanām, kā arī jāizstrādā jaunās pašvaldības struktūra. Kāda būs struktūra, tas jālemj vietvarām pašām, bet ministrija iesaka centralizēt administrācijas darbību. Nav runa par to, kad ir centralizēta visa pašvaldība. Patiesībā iedzīvotājiem maksimāli tuvu jāspēj nodrošināt pakalpojumu saņemšanu. Tas bez runājuma par pagast pārvaldēm vai kāds cita struktūra, kas atradās pagastā, vai tas klienta apkalpošanas centrs, vai tas kāds cits pakalpojums sniegšanas punkts, jānodrošina iedzīvotājiem maksimāli tuvu. Tas jautājums ir runa par administrācijas vai pārvaldības darbu centralizāciju. Būtībā šeit apvienojās vairākas pašvaldības, nozīmē, ka viņam ir vairākas grāmatības, vairākas pārvaldžuma dažādas organizācijas, vairākas kapitāla sabiedrības vienu funkciju pildīšanai. Šī ir tie jautājumi, kurā laika gaitā noteikti notiksies kāda lielāka vai mazāka centralizācija. Novadu vadītāju vidū ir daudz bažu, piemēram, par finansējumu piesaisti lauku teritorijām, infrastruktūras attīstību, skolām un citiem jautājumiem. Skola tomēr viens no tiem elementiem, kas tajam pagastam ir ļoti būtisks. Un skola un pirmskolas iestādes nevaram atļauties uzturēt ekonomisku apsvērumu dēļ. Tad ir diezgan sāpīgi. Nepatīkamākā ir tā, kas ir uz šiem iedzīvotāju skaitu. Pēc reģistra, ka pieņem lēmumu, vai aizņemās, varētu ļaut aizņemties vai neļaut. Ja? Šobrīd, ja mēs tā paskatāmies, labi, tas varbūt ir mūsu tikai šī novada problēma, kad, piemēram, pilsēta ir kaut kur 22 tūkstoši un mums kopā pāriem ir 19 tūkstoši. Ja? Bet, cerēsim, ka mēs nekarosim. Viens no sāpīgākajiem jautājumiem, par ko uztraucas katrs novads, ir autoceļu infrastruktūra. Pagājušo reformu veicot, tika solīti asfaltētie ceļi no katra novada, tās apdzīvotās vietas uz centru, un kas netika realizēts, jo mums sāpīgs gan Nosres pagasta ir ceļš Bebrene Vilkupe, kas ir ar grants segumu un kur pavasaros un rudeņos Lietuva dēļ ļoti grūti izbraucams, un tāpat arī Gārsene. Braucot gan iedzīvotāji, gan uzņēmēji, arī pa to grāna ceļa segumu. Kā jau teica arī, ja ārzemnieki brauc, tad parādas bezceļš. Ministrijas pārstāvji uzsver, ka pašvaldībām būs pieejams ne tikai finansējums investīcijām COVID-19 seku mazināšanai un uzņēmējdarbības veicināšanai, bet arī līdzekļi tieši autoceļu sakārtošanai. Varam ministrija strādā kopā ar satiksmes ministriju, lai izstrādātu šo te speciālo programmu administratīvās teritoriālās reformas ieviešanas gaitā, kur ir paredzēta 300 miljonus nākamajos 3 gados investēt reģionālajos un vietējās nozīmes ceļos, valsts nozīmes ceļos to sakārtošanai, kas ir nepieciešama pašvaldībām nokļūšanai uz jauniem administratīviem centriem un veicinātu novada infrastruktūras attīstību.
Pašvaldību apvienošana jaunā novadā ir izaicinājums gan novadu vietvarām, gan pilsētas pašvaldībai. Tādēļ vietvaru vadītāji vienojušies par regulāru tikšanos. Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs nolēmis iespēju robežās regulāri apmeklēt apkārtējo novadu domes sēdes, lai izprastu katra novada problēmas un aktualitātes. Tikmēr Salas novada doma pieņēmusi lēmumu vērsties Satversmes tiesā un apstrīdēt administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumu un tajā paredzēto Salas novada teritorijas iekļaušanu jaunajā Jēkabpils novadā. Mēs uzskatām, ka visa tā likuma sagatavošanas gaita ir bijusi tāda, kas neņem vērā mūsu viedokli un iedzīvotāju viedokli. Un līdz ar to mēs arī šādu ceļu ejam. Iespēju vērsties Satversmes tiesā apsver arī Viesītes novads un Aknīstes novads, bet domes lēmumu par šādu soli līdz šim pieņēmusi tikai viena no topošā Jēkabpils novada teritoriālajām vienībām – Salas novada vietvara. Jauno ārā trenažieru laukumu Līvānos ar lentes griešanu atklāja Līvānu novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots, Latgales plānošanas reģiona administrācijas vadītāja Iveta Maļina Tabūne un Latgales reģiona attīstības aģentūras direktors Māris Buzovičs. Laukumā, kas tapis īstenojot Latvijas-Lietuvas pārrobežu programmas projektu, ikvienam interesentam pieejami 9 trenažieri, kas paredzēti kāju, gurnu, roku muskulatūras un citu muskuļu grupu trenēšanai. To, kā pareizi izmantot katru no iekārtām, atklāšanas pasākumā klātesošajiem demonstrēja Līvānu bērnu un jaunatnes sporta skolas audzēkņi, kā arī kickboksa treneris Josefs Kovči ar saviem audzēkņiem. Līvāni pēdējā laikā arvien vairāk tiek uzskatīti par sporta pilsētu. Mums ir daudz sporta veidu, kas attīstās augstā līmenī, piemēram basketbols, vieglatlētika, kickboks. Šādi laukumi, kas tiek veidoti, ir ļoti labi. Es gribētu, lai tādu būtu vairāk dažādās vietās Līvānos. Tie maziņie tie jau ir visās pilsētās ar tāds komplekss kopā. Un, kā mēs runājam, vajag vairāk, lai viņš kā komplekss, lai var nāk kaut vai tie, kas ar sportu nodarbojas ikdienā vietlēti, nāk tās riņķa, tie vingrojumi ir vienu, otru, trešo iet un pašiem jau var. Manā laikā tādu nebija. Es atceros speciāli, ka skrēju no rītiem meklēt, kur var pavingrot pēc rīta rosmes. Agrāk bija tik tās sienas vingrošanas, tā jau forši prieks. Attīstās. Vingrošanas kompleksu, kas piedāvā pievilkšanās stieņus, pakāpienus, zviedru sienas, boksamaisu turētājus un citus elementus, demonstrēja arī Līvānu sporta skolas futbola nodaļas un Daugavpils olimpiskā centra vingrošanas nodaļas audzēknis Ancis Smirnovs. Man patīk, izskatās labi un forši. Ir ērti vingrot? Jā. Cik ilgi tu jau vingro? 3 vai 4 gadus. Kādēļ tev patīk vingrot? Tas attīsta ķermeņa muskuļus un spēku. Uz katra trenažiera ir izvietoti attēli ar pamācību, bet tie, kuriem ir viettālruņi, var izmantot kodu lasītāja aplikāciju. Noskanējot uz trenažiera izvietoto kodu, telefonā var noskatīties video ar konkrētā trenažiera lietošanas instrukciju. Laukuma aprīkojums ir piemērots ne tikai profesionāliem sportistiem, bet tik vienam, kurš vēlas uzlabot vispārējo fizisko formu. Patīk ļoti. Jā, ļoti forši. Izdomāts, ka ir Līvānos tāda vieta, kur var atnākt bērni un izbaudīt trenažieres. Regulāri apmeklēsiet šo laukumu? Jā, diezgan. Domāju, ka jā. Jā, Mēs arī jau vairāk gadu kā man un vēl noteikti bieži kaut kas vakaros iesāpjas, vēl kaut kas tiklīdz tu pastrādā ar tādu lietu, tad vai nu sāp stipri, vai nemaz nesāp. Tāpēc vienmēr jādara ar galvu, bet nekad nav par vēlu sākt un darīt ar šiem trenažieriem un ņemot vērā savus gadus, sākot no jaunās paudzes līdz mūsu un visiem pāriem, cik ir ļauts.
Trenažieru iegāde un uzstādīšana finansēta no Latgales reģiona attīstības aģentūras īstenotā projekta līdzekļiem un ar pašvaldības līdzfinansējumu, un šo darbu izmaksas ir vairāk nekā 23,9 tūkstoši eiro. Uzstādīšanu veica SIA Go Play. Drīzumā tiks ieklāts arī gumijotais segums, kas bija paredzēts jau iepriekš, bet darbi aizkavējušies. Visu mēnesi mēs gaidām, kad uzņēmējs, kas ir to izdarīt, apņēmies. Būtībā tas ir mūsu uzņēmējs, bet ir apakšuzņēmējs, kas nav mūsējais. Sākumā bija lietus vainīgs, pēc tam sausais laiks bija, kad vajadzēja uzlikt, vēl vakar solīja uzlikt, un tas nav izdarīts. Protams, kad tā ir, mēs kā uzzinājām, tā ir cilvēka un uzņēmēja darbība, kur ir nonācis problēmās. Mēs, protams, kad atrisināsim šo jautājumu, atvainojamies iedzīvotājiem, ka nav šī seguma. Pagaidām pašvaldība neatklāja apakšu uzņēmuma nosaukumu, jo vēl tiks skaidrots, kādēļ izveidojusies šāda situācija, bet vietvarā sola gumijoto segumu uzklāt tuvākajā laikā. Vēl nav zināms, vai darbs tiks uzticēts konkrētajiem apakšu uzņēmējiem vai kādam citam komersantam. Gumijotā seguma iegāde un ierīkošana, kā arī veco konstrukciju demontāža, kas tika veikta pašā būdarbu sākumā, Līvānu novada pašvaldībai izmaksā vairāk nekā 24 tūkstošus eiro. Trīsdesmitajā jūnijā Latvijas Lielo pilsētu asociācijas kopsapulcē asociācijas prezidents Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Kraps nodeva biedrības prezidenta pilnvaras Jūrmalas pilsētas domes priekšsēdētājam Gatim Trūksnim, tādējādi par Latvijas Lielo pilsētu asociācijas prezidējošo pilsētu uz gadu kļuvusi Jūrmala. Aivars Kraps atzīst, ka biedrības prezidentūras gads ir bijis izaicinājumu pilns, bet devis pieredzi sadarbojoties ar vadošajiem pašvaldību profesionāļiem. Par sekmīgi aizvadīto prezidentūras gadu pateicību Aivaram Krapam izteica asociācijas izpilddirektors Viktors Valainis, kurš uzsvēra, ka Jēkabpilī biedrība bija jāvada ļoti sarežģītā un pārbaudījumiem bagātā laikā. Jūlijā vairums SIA Jēkā namu pārvalde sētnieku un apkopēju, kā arī daļa administrācijas darbinieku un citu speciālistu būs atvaļinājumā. Avārijas dienests turpinās strādāt. Avārijas dienesta tālruņi ir 652 32 402 un 29 406 016. Uzņēmums atvainojas par sagādātajām nērtībām un aicina iedzīvotājus būt saprotošiem. Jūnijā Jēkabpilī tika veikti labiekārtošanas darbi daudzdzīvokļu mājas teritorijā Meža ielā 10. Nolietotā betona lieveņa konstrukcijas tika demontētas un to vietā izbūvēta jauna bruģakmens ietve, uzstādītas lietus ūdens novadīšanas teknes, kā arī izveidota lēzena uzbrauktuve, lai atvieglotu iedzīvotājiem iekļūšanu ēkā ar ratiņiem. Tāpat veikti apzaļumošanas darbi apkārtējā teritorijā. Darbi tika veikti izmantojot mājas uzkrājumus un vadoties pēc dzīvokļu īpašnieku vēlmēm. Darbus veica SIA Jēkabpils pakalpojumi par vairāk nekā 5,3 tūkstošiem eiro. Līvānu novada centrālā bibliotēka regulāri organizē tikšanos ar rakstniekiem un dzejniekiem. Tagad bibliotēka varēs turpināt grāmatu lasīšanas popularizēšanu, jo ir saņemts Valsts kultūrkapitāla fonda finansiālais atbalsts projekta Esmu lasītājs īstenošanai. Projekta laikā tiks veicināta grāmatu lasīšana un popularizēta latviešu oriģināla literatūra Līvānu novada pusaudžu un jauniešu vidū. Šī gada oktobrī un novembrī bibliotēka organizēs tikšanos ar rakstnieci Agnesi Vanagu un rakstnieku Valdi Rūmnieku. Piektajā jūlijā 2018. Turku pagasta pārvaldē norisināsies Roberto grāmatas pa Latvijas novadiem ar Roberto prezentācijas pasākums. No 6. līdz 17. jūlijam Jēkabpils pilsētas bibliotēkas bērnu literatūras nodaļā būs iespējams piedalīties vasaras spēlē Jēkabpils labo pārmaiņu pilsēta. Spēlē varēs minēt attēlu mīklas un meklēt interesantus faktus par Jēkabpili. 8. jūlijā 2016. Ābeļu tautasnamā notiks radošā darbnīca geometrijā. Darbnīcu palīdzēs vadīt un pieredzē dalīsies jauniete Anda Dombrovska. Jūlijā Jēkabpils pilsētas bibliotēkas bērnu literatūras nodaļas lasītavā iespēja apskatīt Spodras Purviņas un viņas vadītā fotopulciņa dalībnieku fotogrāfiju izstādi Jēkabpils gadu ritumā, skatāmi darbi, kas tapuši pirms 15 līdz 20 gadiem.
Veikalā Meta preču izpārdošana atlaides līdz 75%. Viskozes blūzes XXL izmēri 12,79 €. Sieviešu krekliņi ar dažādiem rakstiem 10,72 €. Blūzes ar ziedu rakstu 16,79 €. Linu auduma blūzes 15,19 €. Vieglas vasaras kleitas 13,59 €. Vieglas vasaras kleitas ar dekoltē 12,50 €. Dažādas vasaras kleitas no 9 €. Sieviešu šorti no 4,80 €. Sieviešu tēkrekli no 3,19 €. Garās kleitas no 7,14 €. Pārdošanā arī bērnu un pieaugušo peldkostīmi, plašā izvēlē džinsi. Apmeklējiet veikalu Meta darba dienās no 9:00 līdz 18:00, sestdienās no 9:00 līdz 16:00, Jēkabpilī, Pastielā 16, Vecpilsētas laukumā. Izmaiņas Salas bibliotēkas darba laikā. Salas bibliotēkas darba laiks no 1. jūlija līdz 6. augustam ir pirmdienās, otrdienās un ceturtdienās no 8:00 līdz 17:00 ar pusdienu pārtraukumu no 12:00 līdz 13:00. Trešdienās un piektdienās bibliotēka slēgta, ievērojot drošības pasākumus COVID-19 ierobežošanai, grāmatas tiek izsniegtas un saņemtas pa bibliotēkas logu.